Nu tā, esiet sveicināti Perfection 86 kanālā. Šodien uzrausim atkal vienu sēriju, kas ir saistīta ar manu motociklu. Tas ir KTM 350, ar kuru ir doma braukt mežā un kaut ko tādu darīt. Var būt arī uz trasi. Tagad ir pagājuši kaut kādas divas nedēļas, kurš viņas esmu nopircis, braukājis pa sētu tā. Nu, pierasti bišķi pie viņa ir sanācis arī ratā parādi. Divas reizes negribot, bet nu labi, tas tā. Ir apmēram saprast tā ideja, kā viņš uzvadās. Bet tas ir pa taisni, te pasvaldi, bišķi grantu un tādām lietām. Tā kā tas nav nekas tūv mežam. Bet ir doma pēc, nu jau divām nedēļām, braukt uz mežu. Un tas būs tukumā. Tur būs tādas stigas, tur mešu. Un nu tā, iesākumam būs ridīgi forši, es domāju. Un kāpēc es neesmu aizbraucis arī ātrāk? Protams, ka man nebija ekipējums, jo man motos nekad nav bijis. Un, ko es izdarīju, es īstenībā nebraucu tepat nekur uz veikalu, nemērīju, neko tur neņēmos, nedarījos. Man ieteica tādu lapu, kas ir internetā. Un ķipa viss baigi slavē, jo baigi lēti ir. Nu, es arī domāju, iegāju. Tā ir 24MX. Iegāju, un jā, un tur īstenībā pilnīgi viss var dabūt. Es īsti nezinu, kādu kvalitāti, jo es reāli nāstu to izpakojis vēl. Man ir viss atnācis. Es tur saķiksēju pa lielam plus mīnus, ko es zināju, ko man vajadzēs. Tā kā varbūt arī kaut kas pa daudz vai pa mazi nopirks un tā. Un jā, tagad mēs paskatīsimies visu kopā, kas, ko es nopirks un apmēram apstāstīšu, kāda man bija tā ideja visam šim. Ķeramies klāt tā saucamam unpackingam. Un tagad nedaudz atveltīsim laiku mūsu atbalstītājiem. Un tie, protams, ir Car Vertical. Car Vertical ir vietne, kur jūs varat pārbaudīt jūsu tagadējo automašīnu vai topošo jūsu automašīnu un viņas vēsturi. Vai viņa ir bijusi attīta, kāda ir bijusi vispārējā vēsture, vai ir bijusi taks, vai ir bijusi zādzībā. Un visādi daudz tādas maziņas lietiņas, ko, protams, pārdevējs jums nekad nepateiks. Un kā nelielu piemēru, es jums parādīšu vienu atskaitu. Šeit ir, kā jūs redzēt, BMW, kurš ir ievests no Amerikas. Tas nav, protams, nekāds jaunums. Mums ir daudz automašīnas no Amerikas, bet ir otra lieta, kā jūs zināt, no Amerikas praktiski nekad nevajag veselā stāvoklī automašīnas, jo tas nav izdevīgi. Ja mēs ejam cauri un skatāmies, tad it kā pēc bildēm viss ir ok, sists ir bijis ļoti maz. Arī to parāda vēsture, kur ir vairākas reizes, ir minēts, kad ir bojāts, bet nekas daudz. Ja mēs aizējam un paskatāmies noskrējam, tad tur gan ir kaut kāda ļoti liela mistika, līdz ko mašīna ir tikusi līdz Latvijai pirms apskats. Protams, ka mūsējai ir vienkārši 150 tūkstoši. Knakts nost, ko tas nozīmē. Jūs vairāk par viņu praktiski, nu, kā teikt, mehānisko stāvoklu vispār neko neziniet. Protams, ka tur noteikti ne ķēdes, ne siksens, nekas nav mainīts, ir vienkārši notīts un jums pateiks, ka šī automašīna ir ideālā stāvoklī. Bet tā nav. Tā kā jā, un viss šādas sīkumiņas jūs varētu uzzināt, kā ar Vertical ļoti viegli lietojams, ļoti, ļoti noderīgs, tiešām pats lietoju jau gadiem un vairākas reizes esmu izglābis savu ādu nopērkot kaut kādu, kā teikt, Misen, es jums esmu sagādājis 20% atlaidi, izmantojot man atlaižu kodu Perfection86 vai spiežot uz linku, kurš vēl tāds lai aprakstā. Ok, lai jums veicās. Mums ir atnākusi tik liela kasta, un īstenībā bija baigi labā atlaidi. Nav ko beigt slēpt, es samaksāju 750 eiro laikam un ķipa ar visu. Ja bez atlaides, tad būtu kaut kā 1300. Tā kā skatīsimies, vai nu man bija tā atlaide piešķirta, vai tas bija vienkārši tur. Viņa reāli maksā tik maz vai kā. Ok, skatīsimies, kas tur īsti nav iekšā, jo es visu neatceros, ko es ķeksēju. Pirmais tas ir brilles ar aptumšotu stiklu un ar nomaināmiem šitiem virsējām kārtiņiem es pasūtīju vēl ekstra. Tagad tā ir viena lieta. Jā, arī mocim īstenībā uzlīmes, kas uzreiz ar 86 Perfection uzraksts. Kaut gan tur, kur es viņus ķeksēju, man viņus likās tādas smukākas, bet te viņus ir tādas, es baigi īpši apmierināts, nu tās krāsas un viss. Bet man ir ar vienu citu firmu, ko es jums parādīšu, pēc tam, kad es viņu saņēmušu te patām Latvijā, kas ir čaļa to nodarbojās. Mēs arī esam uz sakariem un ļoti ceru drīz jau no viņiem saņemt kaut kādus paraugus un uztaisīsim arī otru kitu. Jo man ir plasmas divi tie pilnie kiti, ka es varēšu vienu uzlīmāt šos
un otrs tos. Bet nu vienalga ar šitiem arī mocis izskatīsies nedaudz svaigāks. Šeit mums ir kaut kāds... Jā, tas ir tāds plānais krekuls, kuru var pavilkt visam apakšā. Tā kā kaut kas tāds, Raymond firmas. Nav nekādas Ralpins stāri vai kaut kas tāds. Es pirmo gribēju cevišķi pērkot šitā attālināt. Es gribēju paprāvēt kaut ko lētāk, jo man tas nav profesionālā veidā. Man tur citreiz aizbraukt, tur pāris reizes izbraukt, tur pirkt pa kosmos dargās. Es domāju, drēbs arī nav baigais jēga. Jā, ok, šitas ir tāds zābak žāvējamais, kur tu izskalo zābaks un tu viņus var apgriezt otrādi nolikt, lai viņi vienkārši žūst, jo neviņi stāvot uz pilnu pēdu, līdz ka nežūst. Tik pa tādu lietas arī padomāju. Tas ir zābaki. Arī tā ir tā pata, man liekas, jā, Raven firma. Un vienīgais jā, ko man teica, ka lai meklē ar eņģēm šajā vietā. Bet reāli es tur nevienas tādas neredzēju, kas kaut cik man patikt ar eņģēm. Tad es domāju, šis tie nebija baigi dārgie, jo viņi tur nāca tā formu visu kopā vienā cenā. Tad es nopirku šitos un arī lai saprastu, vai der, jo šitiem ir 45. Izmērs un īstenībā es biju pamērījis jau zābaku. Un der, jā, viss ir forši. Un man ir piedāvājumā tagad Fox zābaki. Mazlietoti izskatās tiešām tā kā jauni visu un cerams, ja manīm derēs, es pirkšu tos. Jo ir foršāk, ka te ir reņģi un tev, kā teikt, ka tu apstājies, tu var arī potī pakustināt, bet ar šiem īsti nevar. Tā kā, nu, skatīsimies, varbūt šitos mēs reiz tirgosim kā pilnīgi jauns. Tās ir bikses, ko velk pa virs. Te ir kaut kādi cimdi ielikt, bet tie ir super plāni kaut kādi. Bet, nu, neko. Tad ir, ko liek uz kakla. Apakšā, nu, ķiveri, lai tev visu laiku nekratās, lai bišķiņu vismaz kaklam ir kaut kāds saturs. Šeit ir plānās bikses, man liekas. Tas arī, ko var paģērt apakšā. Tad vēl viena tāda lieta, ko īstenībā ideja labi ieteica kanēls, ka es biju pie viņa. Īstenībā viņš teica arī šitādi somiņu foršu, kur ielikt ūdeni iekšā un uzreiz trubiņu. Kaut kur es tur redzēju. Gar, kad braucot, vienkārši to trubiņu iekšā, gar ķiveri ārā un tu vienmēr var padzerties braucot, jo slāps ir diezgan liels esot braucot, tā kā šī tāda forša somiņa. Tev vienmēr ir ūdens, tā kā nav jāapstājās, tur jāvēl kārā jādzert, tu vienkārši, nu, caur salmiņu pasūciņu. Tad šeit ir ceļu sargi, jā, kaut kādi tādi, tie gan locās. Cerams, ka derēs būs ok. Te ir vēl viens brillēm, ja galījumā sasīt, tad arī ir gaišie stikliņi, ko uzlikt. Šitās ir superplāns kaut kādu bikses, laikam, ko pavilkt apakšā. Tad te mums ir virsējās bruņas. Tā ir, jā, viss virsējā priekšā krūtīm, pleciem, elkoņiem, mugurai, jo safety first. Te mums ir eļļa. To arī kanēls ieteica, ka esot baigi labā, tāpēc viņu pirku. Te ir ķēdei kaut kāds pūšamais lubrikants. Tāds, kas mums te ir? Ah, te mums ir ķiveri. Ķiveri ir kaut kas tāds. Arī tāpat Raven firma, nav nekas Uber kruts. Un cerams, ka derēs. Te vismaz gaisa tiek iekšā, kas ir ļoti svarīgi. Šeit arī kaut kāda ventilācija nedaudz ir. Jā, un visu formu es pirku apmēram tādās pelēcīgi malnās krāsās. Nezinu, man patīk viņas īstenībā. Un jā. Cerams, ka izstīsies visu kopā diezgan normāli. Jā, tā es īstenībā uzsūtu arī, par cik man ir sēdeklis diezgan sliktā stāvoklī. Uzsūtīju to virsējo ādiņu un uzreiz arī ar Perfection 86 numuru un logo. Nu, ne logo, bet uzrakst Perfection 86, kas būs beņķa aizmugura. Tā kā tāda fīča. Šito mēs vedīsim pie peķkars, lai uzmautam visu kaut kad. Jā, šeit ir tas šķidrums, kas iet tajā somā. Un te ir tā pīpī, ko izvada ārā pie ķivers. Jā, un tas ir tas pats galvenais no virstērpiem. Un to arī uzreiz es pasūtīju tādu ar visu 86 un Perfection 86 pa virsu. Nu kaut kā tā. Tā kā tās ir viens lietas. Vairāk arī mums nekā te nav. Tagad vienīgais, kas atliek uzmērīt. Bet kā lai es sabroku, kā visu to ģerb, tā kā... Es īsti nezinu. Varu paprāvēsim vienu šito tenu triku, kas ir... Tas tikai strādā YouTube, vai būtu forši, ka būtu arī dzīvē viņš strādā. Sastīšu plauksts un būs varbūt apģērbies jau. Skatāmies. Opa! Gatavs! Nu, izskatās kaut kādīgi šādi. Es kā man liekas baigi normāli viss tāds tumšs. Man tieši patīk tāds tumšs krāsas, tumša palāk. Tāds prikulīgi ir. Un, un, un.
Jā, kamēr apģērbjās gan ir diezgan nosvīts, bet īstenībā viss savalkot. Es jūtos diezgan, ja godīgi brīvs tāds. Nav tā, ka baigi sažmēgt cienies kājas, kas var izjust tā, kad nav tās, nu, tās enģītes, un tu īsti nevar, kā teikt, potīties, pakustēties. Tas tāds neliels diskomforts, bet ceļa sargi ļoti labi locās. Viss šeit arī ritīgi brīvs. Un. Jā, vēl jāuzliek tikai somiņu. Un var maukt. Tā kā tā kaut kādīgi mums izskatās. Piemērīšana mums ir beigt. Sapratām, kas ir kas. Vēl vajag cimdus ar aizsargiem. Un tad jau būs pagaidām ok. Un ķeramies klāt močā apkopēja lielai. Un uzlīmes uzliksim jaunās. Un tad jau cerams, kad maucam uz mežu un izprovēsim, kāds īsti ir. Davai. Nu ko, mums ir atkal neliels updates ar mocīti. Nu, mocis tas pats. Bet ir daudz smukuma lietiņas atnākušas. Jo kā jau es tāds višiņas savu veidu pedants, man viss patīk, kad ir ļoti smuki tāds. Nu, savas lietas patīk, lai viņas izskatās vienmēr labi. Ja arī tas būtu bīteris, man viņš vienmēr izskatītos, nu, maksimāli cik iespējams labi. Jo tā ir tāda man tāda višiņa, tad, nu, nezinu, stulbums galvā no tā, vai kā, bet patīk smukas lietas, neko darīt. Labi, okei. Okay. Īstenībā, ko es gribu parādīt, kas man atnāca, un es tādu laiciņu jau gaidīju, īstenībā es laiku domāju, kas ko kā. Kā jūs redzējāt iepriekš, kur es pirku tērpu. Man arī atnāca uzlīmes, bet tas, nu, nebija īsti, kā es gribēju. Un tad es dabūju tādu tieši tādu, kā es gribēju. Ja. Tās ir tieši tādās krāsās, kā es gribēju, kā ir mans logo. Kā jūs redzēt, tas ir melns, sarkans un sudraps vai hroms. Nu, vienalga kaut kas tāds. Un jā, tās ir visas šādas. Un, kuras viņas dabūja, protams, visniejot čokiem lielais respekts, ļoti ātri norēģēja. Un ne tikai uztaisīja šitās visas nakļienas, ko līmē, bet viņi arī man sagādāja jaunas šitos plasmas melnā krāsā, lai man nebūtu, kā teikt, jālīmē uz oranžiem. Un pēc tam oranžs, sarkans, melns, un tur viss tas rada baigo tādu bardaku krāsas pa daudz, un neiešu, nu, neiet kopā viņas. Jā, un viņi man pasūtīja jaunas plasmas, kuras nebija diezgan viegli dabūt prak šī moču, jo viņš jau ir salīdzinoši vecs modelis. Un dabūja arī plasmas smuki melns, tā kā mēs saliksim, visi kaut kādi daži jau ir, ko nevarēja dabūt. Tos nokrāsošu melnus. Un, jā, būs stilīgs mocīts. Bet, nu, vēl ir, protams, kā diski ir jāatrod citi. Un vai šitos krāsošu, bet diez vai. Labāk nopirkt ir jauns un smuks. Atgriežamies pie uzlīmēm, kuras viņas dabūja. Tie ir Masamoto EU čaļi no Ventspils. Tad maziņu, nu, kā teikt, kompānija ņemās darās īstenībā daudziem izpalīdz un ļoti, ļoti pretīm nākoši. Tā kā, jā, ļoti patīk. Paši atved vēl visu parunājam. Ļoti, ļoti patīkam. Jā, un uzlīmes ir ļoti kvalitatīvs. Tādas biezas. Redziet, viņa uztaisīja man maziņas ekstra visādas. Un jā, viņiem arī ir, kā redziet, ar spīdumiem. Ir arī parastas. Tad vēl kas te ir, redziet, arī tādas ir uztaisīt. Nu, jā, katrā gadījumā ļoti, ļoti kvalitatīvi un tiešām respekt. Jā. Tagad, okei, okay, ķeramies tālāk klāt tam visam, kā es to darīšu. Ticamākais, ka tagad es visu noņemšu nost maksimāli. Arī aizvedīšu sēdiklu pāršūdu, un tas arī tieši man ir tādās krāsās, tā kā smuksējas kopā. Un tad liekam plasmas, kuri ir aplīmēti jau liekam virsū, un skatāmies, kurējos vajag, kā teikt, nokrāsot vai notīrīt, aplīmēt. Un kaut kā tā, nedēļas beigās šodien ir otrdien. Nedēļas beigās, jā, svētdienā, es laižu uz tukumu. Pirmo reizi izgāzīšu kaut kur pa kaut kādu mežu, pa kaut ko tādu. Redzēsim, kā iet. Jā, protams, eļa jānomaina, filtrs jānomaina, no jāpārēt visiem šķidrumiem pāri. Ok, ķeramies klāt, skatāmies, kas mums tur sanāks. Tā, tik tālu esam tikuši. Kad diezgan tievs mopēts izskatās. Ja un šī ir tā detaļa, kura nav pagaidām, jo nebija pieejama melna, viņa tā kā nāksies iztikt pagaidām ar oranžu. Bet man ir uzlīme par visu, viņa tā kā būs oranžs tikai
kā teikt, iekšpusē un apakšā tā, kur īsti tā kā nevar redzēt, bet jā, varbūt gan jau laiks kaut kur atradīšu malu noteikti. Un vispār redzēsim, kā man pirmo reizi ies mežā. Mušku sarakstu mēs negribēšu, bet jā, labi, tagad ideja nomazgāt viņu, vēl jānoplieš. Tā uzlīme ir, kamēr viss ir aplasīts, smuki jānomazgā, jāsatīr viņu, un tad jau varēs likt virsū jaunos plasmas. Labi, davai, laižam uz otru pusi un mazgājamies. Šodien pienākus tā lielā diena, kad es pirmo reizi braukšu uz mežu moci. Grečus viss ir tā plus mīnus sadarīts, kā es gribēju, viss ir dabūts. Jaunās uzlīmes un arī plasmas. Cerams, ka mēs viņus nesalauzīsim, bet nu, neko nezinu. Visa forma ir arī, viss ir salikts iekšā. Tā kā drošība pirmā vietā. Pat busiņam īsti neuzmetiet acu, uzmaucam jauns disks un bišķi piesēdināja, bet vēl sēdinās. Kā jums patīk? Man liekas, baigi labi izskatās īstenā tie diski. Bet nu tas tā. Jā, un braukšus uz tukumu pie sievas radiem, kur uģim ir 450. Kawasaki. Viņš arī nav tāds baigais trakais braucējs, tikai otro vai trešo gadu to dara. Tā kā nebūs man tā, kad būs pa manim galīgi jāsmējās. Nu, cerams. Bet, nu jā, laidīsim, jo viņiem no mājas netāli ir mešs. Un tāda vieta, kur pabraukāt, tur tāda stīga starp, nu, starp tiem lieliem elektrības vadiem. Paņemsim pirmā reizē tādu, kā teikt, nu, tādu vieglo, lai vispār saprast, kas ko kā. Kas jādara un tad jau tālāk skatīsimies, kas notiks. Izskatās, ka šodien būs diezgan karsts diena, kas nav varbūt tas foršākais, bet nu, neko, skatāmies, labi, braucam un tad jau redzēs, kas tur galā būs, nezinu, vai baigā filmēšana cenāks. Piekabināšu GoPro un apmēram parādīšu, esam jau izjūtas, pastāstīšu beigās, kad būs izbraukts, lai saprastu, kā nu bija tā pirmā reize. Davai, laižam!
tom smiltīm bišķi challenge, kamēr saprotu. Es nezinu, priekšējā vai lejā brukas sākās. Jā, nevar baigi priekšējā. Bet, jā, jā, prikls. Jau pareizi varētu būt iet pilnāk fukā lejā, bet... Jā, tad būs problēma. Kas būs lejā labā? Vēl jāsaprot, kā viņš uzvedās, kur... Labāk neriskos. Jā. Nē, šis tāds normāls mēs saprast bišķiņu. Čučut, daizm... Tu esmu rāju klaidumu, kur tu te? Man vēl ir tāds bišķi mīzēns, bet... Es saku, nav tā, ka es uz modas būtu tur tikko uzkāps un... Jau jāņem šis laiks, ja tu pārši pārdaldīt. Jā, jā, bet tur ir tā problēma. Tad jau tās problēmas rodas. Tad sāpēc. Un tu viņš, ka sāk tēlot un izšķidās šeit, skaties, ko es tūlīt un tad ir piz... Kad es ieraudzīju to vienu kalnu, es biju domāju, nu uz d***i! Es skatās, es 100 punktu apgādīju! Labs, ne? Es jau neatcerēšu, viņu tik stāvu! Jā! Tā, nobraukti 7 apaļ, tas viņš ir tā nav viegli, bet, nu jā, katrā gadījumā kaut kas jauns ir, piebaidu daudz kā jāpiestrādā pie savaldīšanas, nezinu, kā īsti bremzēt un tās lietas, bet katrā gadījumā konkrēti patīk, īstenībā pa ceļu, rītīgi patīk braukt, nu, pa tiem meža ceļiem un tādām lietām, te trasē ir diezgan jāiespringst, nu tā, uz vienu pusi, uz otru un viss tas. Bet katrā gadījumā, jā,
rokas mazāk piedzinās, nekā es biju domājis, kas ir baigi lielais plus. Bet trešā aplī jau jūtu, kad nevar vairs īsti savaldīt, ka raut to stūru ārā par tam smiltīm. Varbūt trasa arī nav tā vieglākā priekš pirmā. Jo ir nenormālīgi sauss smilšains, ritīgi grimas tiekšā, bet nu, kad gadījumā ritīgi patīk. Nezinu, kaut kas gribēja bremzēt, ko aizgāja raznosā. Man tik tāda problēma, laikam, ka man beņš kritīs, nosas krūvi izkritūs. Man izskatās kaut kas jau sajūgu notika, ko laikam trosīt norāvās. Un, laikam aizgāja. Tur tā bija, kā bija vēl kaut kāda akmeņa liela. Okei, okay, tad uztaisīsim tādu nelielu rezumē, kā man vispār patīk šitas, vai es ar to vēl gribu nodarboties, vai es gribu ieteikt citiem to, tad tā, sāksim iet pa punktiem. Pirmo, ko es gribētu pateikt negatīvo, tas ir pa GoPro, jo viņam baterijas beidzās nenormālīgi ātri. Tā kā, jā, nesanāca īstenībā parādīt, jo cik es pamanīju, tad īstenībā tās labākās vietas, kad mēs braucam caur mežu tam visām takām, tādām ātrām, kad tas, man liekas, bija tas inčīgākais no visas tās dienas. Nekā trase man tā neīpaši, bet jā, un visas, jā, tas, nu, interesantākai kadri, karoču, pateicoties GoPro baterijai, neizturēja. Nu, neko darīt, bet, nu, labi, okei, par to. Visā visumā esmu ļoti pārsteigts, kad es pat laikam vēl projām braucu labāk, nekā es biju iedomājies. Nu, tā, ka es maz varu noturēties un nebija galīgi jačunčina. Tā kā tas arī man priecēja. Otrs, kas bija liels plus, no kā es baidījos, kad man ritīgi rokas piedzīs, kā vienmēr ir, kad nevaru es ragus noturēt. Bet pa lielam tas arī man nebija, praktiski nemazām. Nu, čučot bija loģiskā, bet nu, tas laikam pateicoties, kad es eju uz džim. Beidzot tas atsācis, tā kā tas arī bija forši. Un jā, visā visumā ar Uģi bija rītīgi prikolīgi, jo mēs ap divi diezgan līdzīgi braucam. Nu, neesam nekādi profesionāļi, vienkārši kaut kur mauc uz, kā teikt, kur acis rāda un cer, ka saies visā. Un īstenībā būtu bijis foršs kadrs, kad mēs braucam caur tam mežu takām, un vienā vietā bija vienīgā tāda liela dubuļpeļķa. Un tajā pašā loģiski kuģis iegāzās uz sāniešu, tas būtu bijis prikulīgi redzēt, bet, nu, kā teikt, GoPro pateica, ka nebūs tev viss nofilmēt, jā. O tā, bet nē, īstenībā ļoti, ļoti pozitīvas emocijas un tiešām uz to laiku arī smadzenes atslēgt no visiem darbiem un tām lietām, kas man ir ļoti grūti. Izbraukājam 2 vai 3 stundas kopā
un ļoti, ļoti forši. Braucot mājā, īstenībā tā sāk visas kājas sapēt, un rokas bija nogurušas tādas ritīgas. Es domāju, ka būs ilgi, bet nākšajā dienā īstenībā bija forši jau viss pārgājis. Tā kā rezumē ir tāds, ka tas ir ļoti, nu, katram iesaka īstenībā nopirkt šādu veidu motociklu un paprāvēt izbraukt, tas ir to vērts. Var arī kaut vai nepirkt, kā man iepriekš gribēja 450 nieku, īstenībā var arī nepirkt tik lielu pietiek ar 250 nieku īzī. Pat varbūt 125 nieku, tur var tāpat emocijas dabūt un jā. Bet un katrā gadījumā vēl jāpabraukā ir po trasi, gribas bišķiņ iet patrenēties, jo nemāk īsti līkumus ātri izņemt. Kaut kā nesanāk visas tās bremzes, visas piesas tur galīgi nifigā negāja. Sanāk jo čučut izlekt, un tas es jūtu, kad jau gribas vien vairāk un vairāk, tas sāc braukt jau gribas tālāk un tālāk, bet nu jā, 100% iesaku, un tas ir to vērts. Viss tā nauda, kas ir iztērēta, nenožēlē nevienu eiro, iesaku visiem īstenībā, jā. Tas ir forš padarīšana, kā atslēgties vismaz uz kādu brīdi. Ok, tas arī viss šajā sērijā. Nezinu, būs vēl pa mocu vai ne, bet parasti tagad jau būs vairāk tikai tādas braukšanas, kur vienkārši aizbraukšu kaut kur uz trasi. Ja gadījumā jums interesē, droši ielikstiet komentāros, kad braukšu kaut kur vienmēr paķeršu GoPro, un cik no viņa izturēs, tik no iefilmēs. Un kaut kā tā. Labi, davai, lielais paldies visiem, kas skatījās, un tiekamies nākušajās video. Čau!